Mani sauc Marija, un šodien es piedalos savai darbnīcai, kas notiek Kaņierī. Un darbnīca ir par videoblogiem, filmām un kā to taisīt. Un pašlaik mēs gatavojamies filmēšanai, kad mēs filmēsim paši savus filmus. Un vēlāk, es domāju, radīsim to citiem. Un, piemēram, manas grupas filma būs par to, kāpēc cilvēkiem ir vajadzīga matemātika. Mums ir 21. Gadsimta atkarība. Tas ir iPhone atkarība, kad cilvēki pilnībā neredz to, kas notiek apkārt. Cilvēki ir iegrimuši telefonu, pat neredz to, ka grib ēst uz tualeti. Šodien no rīta bija Linda, blogere. Viņa mums stāstīja, kā pašiem izveidot blogu, knifiņas, kas jāzina. Katram ir sava tagad dzīves pieredze, un katram nāk savas idejas, katrs parāda to no sevis, kā viņš pats to redz, un tad saliekot kopā, tad tā kā ideja, un tad stāsts.